Es esmu Anna Rozīte un šobrīd atrodos sporta laboratorijā, lai pienācīgi sagatavotos pirmajam sieviešu skrējienam. Kāpēc piekrit kļūt par šī skrējiena vēstnesi? Laikam tāpēc, ka man patīk sevi izaicināt, un es šatad piedalos kaut kādos maratonos, bet skriešana kaut kā bija atstājusi novārtā, un tad es sapratu, ka pēdējais laiks kaut ko darīt lietas labā, un tāpēc es izdomāju, nu, ka jāmēģina un jātrenējās, protams, pirms tam. Vai esi aktīvi dzīvesveidu piekritēji? O jā, jā, man patīk sportot, un es esmu tāds kā sporta entuziastis, varētu teikt. Es varbūt nesportoju, nevingroju tik bieži, cik man pašai gribētos, bet nu kaut kāds pāris reizes nedēļā gan. Un, nu jā, nu man gribētos būt vēl aktīvākai, bet nu dzīvesveids atļauj tik, cik atļauj, bet nu kopumā esmu noteikti, jā. Un kā tu uzturi sevi formā? Es dodos uz dažādām sporta nodarbībām. Es neciklējos uz kaut ko vienu. Es nevarētu teikt, ka es esmu kaut vienu konkrētu sporta veidu cienītāji. Man liekas, jo vairāk un dažādāk, jo labāk. Jo tad attīstās dažādas muskuļu grupas un tad, nu, tā kā tāda kopaina sanāk, nevis kaut kas tikai viens. Un tāpēc es mainu dažādas sporta veidus un labi, sporta veidi iespējams izklausās baigi nopietni. Es drīzāk eju uz dažādām nodarbībām. Tā, gan, tā ir gan joga, gan pilates, gan arī tagad skriešana, citreiz arī ritenis, ziemā snowboards un tā tālāk. Tāpēc nevarētu teikt, ka tās ir tādas baigās nu, sporta disciplīnas, bet nu, gan vairākas aktivitātes vienkārši atšķirīgas. Uz sporta zāli vienmēr dodies ar prieku, un ja piemeklēs linkums, kā tu to pārvar un kā sev motivē? Nu, pārsvarā gan drīz vienmēr ar prieku, bet, protams, ka gādās, citreiz kaut kas, teiksim, pirms tam dienas gaitās kaut kas bijis tāds, ka, ka drusku izsit, no tā garas stāvokļa tad ir tā, ka ai, negribas vispār nekur, bet es saprotu, nu, ko tad es darīšu, aiziešu mājās un sēdēšu kūkošu, nu, būs vēl sliktāk, un tāpēc tieši es saprotu, ka tas man nāks par labu un aizejot, vienmēr pēc tam ir garas stāvokļa 100 reizes labāks un tās visas slikstas, kas kādreiz ir bijušas svarīgas un aktuāls, par ir aizmirsušās. Tāpēc jā, bet man vēl ir tā, kā es jau teicu, es nesportoju tik daudz, cik es gribētu, jo man nesanāk laika, tāpēc man principā ir ļoti konkrētas dienas, kad es eju, un tāpēc man vienkārši žēl to dienu, jo es viņu izlaižu, tāpēc man nu, nav bijis pēdējā gada laikā tā, kā es linkums neiešu, tāpēc jo es novērtēju, ka man ir iespēja to darīt. Un kā tavuprāt, jūs ātrāk varētu atbrīvoties no liekajiem kilogramiem? Es domāju, ka svarīgākais ir ēšanas disciplīna. Jo sports, protams, ir ļoti labi, bet man liekas, tu vari sportot, nu, protams, ja tu to nedari 24 stundas diennaktī, bet, principā, man liekas, pamats ir pareizs uzturs, un es neesmu dietologa, diemžēl, es labprāt būtu, bet pagaidām vēl neesmu, bet, manuprāt, ir svarīgākais neēst vakaros, jo tad organismam ir grūtāk pārstrādāt pārtiku, un tad arī tas droši vien viss saliekās tur, kur mēs to negribam. Tas droši vien tāds no manas puses tāds ieteikums, ko es arī cenšos ievērot, nevienmēr sanāk. Bet tā, nu kopumā vienkārši piedomāt, ko tu ēdi un kāpēc tu ēdi, jo īpaši jau tagad ir tik grūti, ka tik daudz modificētas pārtikas un nesvaigas un nevar saprast, no kurienes nākušas un kā, no kā ir vispār tas viss radies. Tāpēc domāju, ka vienkārši ir jāpiedomā un ja ir interesi, tad jau pilns internets ir ar informāciju. Un kam tu dod priekšroku skriešanai, nūjošanai vai vienkāršai pastaigai? Nu, šobrīd skriešanai noteikti, jo tāda pastaiga gan rīz vai līdz skriešanas līmenim man ir ikdienā, bet tāda kārtīga skriešana manā dzīvē kaut kādu laiku jau nav bijusi, tāpēc es tā kā mērķēju tieši uz skriešanu un tā kā nav bijusi man pieredze pēdējā laikā, es centīšos tagad arī kārtīgi trenēties, lai nu, nav pēc tam pārāk grūti, nav kaut kāds liekas traumas. Un tu sevi identificē kā tīģeri. Kāpēc? Paņemam pauzi. Es nezinu, kāpēc. Tā nebija mana izvēle. Kāpēc es esmu tīģeris? Nevis lauva vai kas cits? Es varu tā arī atbildēt, ka mani apkārtējās kā tīģeri. Mums vispār tā, ka ir tie kamņiem pamatāti trīs zvērti. Nu jā, bet es nezinu, kāpēc esmu tieši tīģeris. Un tad tīģeris ir tas, kurš tā kā
aizsargās savu bāru un tomlīdzīgi, ka mēs jau redzējām, kā tie paši mācas instinkti. Jā. Kā lai es to pat pa sevi pasaku, tas būs tā diezgan. Nu, tā kā bija izvēle tīģers, gepards vai lauva, tad tīģers man laikam ir tāds vistuvākais. Nezinu, es pat nevaru to paskaidrot vienkārši asociāciju un sajūtu līmenī. Man liekas, tīģers tāds viss tāds nosvērtākais un tāds, kurš nevienam neko nepierāda. Tad kaut kā tā es laikam savilku paralēls ar sevi. Un vai pie veselīga dzīvesveida rādina arī savu atvasīti? Nu, pagaidām jau, man liekas, viņai ir vienkārši, viņa ir paraugs veselīgam dzīvesveidam, jo bērni jau zina un jūt, un kā vajag, un manuprāt, viņi kustās 100 reizes vairāk nekā lielākā daļa pasaules iedzīvotāja, jo būdam maza, viņa ir aktīva, un viss viņai interesē, un visur viņa lien un skrien, tāpēc pagaidām viņai nav tāda vajadzība, bet vēlāk, protams, labprāt, es domāju, ka jebkurā gadījumā vecāki ir labākais piemērs, labāka audzināšana ir tieši caur savu piemēru, un tāpēc es domāju, ka viņai dabīgi būs interese, bet nu ja ne, jebkurā gadījumā es viņai piedāvāšu iespējas.